jebkuras izstādes veiksme ir, ja man ienākot izstāžu telpā, ir kaut kas, ko es varu attiecināt pirmkārt uz sevi. Un es esmu vērojis, ja cilvēks nāk bez smaida, tad ienākot jau izstāžu zālē un apstājoties un ieraugot, kad Riku, bet es taču ar to spēlējos, tā ir mana rotaļlieta vai manai omītei tā bija. Un man arī tas vēl glabājās mājās. Un mans mazbērns ar to šobrīd rotaļājās. Man patīk, ka cilvēkos sāk dzīvot emocijas. Nu, ir tāda sajūta, ka mūsdienās cilvēki aizmirst drusiņi par mobiliem telefoniem. Viņi kavējās, viņi uzkavējās. Ja ar viņiem sāk runāties, tad raisās pat atmiņu stāst, jo izrādās, ka kurorts un Jūrmala nevienam nav bijusi vienaldzīga, gandrīz katram apmeklētājam ir kaut kādas savi stāsti, kaut kādas smaržas un garšas atmiņā, jā, ar kurām viņš var padalīties. Tā visas vilkām garas bruņķis, lai mums kājas nenodaus. Tā nebija pionieru nomets, bet bija tie skauti. Ir divas iespējas izvēlēties video vai audio stāstus. Abi stāsti ir Jūrmalnieku. Jūrmalnieks stāstīja atmiņas par kurortu vēsturi, par to, kā man ir gājis Jūrmalā, par to, kā ir manam opītim, omītei gājis Jūrmalā. Un tas ir tas, ko bērns diezgan vienkāršā veidā, vai arī vecs cilvēks, izvēles ir ļoti vienkāršas un var izvēlēties. Vērojot bērnus, kā viņi ar to apietās, viņiem viss ir skaidrs. Viņi bieži gan izvēlās biežāk video stāsts, jo tad viņš var... Var redzēt tā cilvēka emociju audio stāstā. Es varu dzirdēt, bet arī tas ir jauki, tad man acis var klejot apkārt un es varu apstāties pie kādas jūrmalnieka rotaļlietas un es varu klausīties. Bērni sēž un smējās bieži vien. Viņi saka, ka brīžam viņiem ir smieklīgi. Smieklīgi tāpēc, kad es nezinu, piemēram, kas ir Ļeņina piemineklis. Tad viens vīriņš stāsta, kā viņi, kā bērni izjoko Ļeņinu, tur Ļeņinam dupsi ar medu iesmērēja, piemēram, kurš aplika par bitēm, pēc tam atbrauc uguns dzēsēji ar ūdeni dzēs, pēc tam pārklājums nogāja. Ļeņins plīgs, saprot, pakaļ jau plīgs, nu tur bija tur čekists, pēc tam interesējās, kas to ir izdarījis un tā tālāk. Šeit jūs redzat vienīgo un pašu sanāko bērnu peltkastīm, tam ir vairāk kā 100 kādi jāteic, ka mūsu muzejs ir tas, kuram ir pati lielākā peltkostīmu kolekcija Latvijā. Mēs esam tie, kas pievēršas kurortu vēsturei, peldēšanas vēsturei, Jūrmalai, jūrmalniekiem. Un to visu mēs apkopojam liecībās, priekšmetos savā muzejā.